Bet panorāmu turpināsim ar Judītas Čunkas un Aigara Kovaļevska reportāžu no Kijevas. Tur par jauno pilsētas mēru kļuvis pasaules čempions boksā Vitālijs Kličko. Kā viņš izteicies, viens no pirmajiem uzdevumiem būšot atkal atvērt satiksmē galvas pilsētas centru, kur jau mēnešiem ilgi nocietinājumā tur demonstranti. Kijevas neatkarības laukums pusgadu laikā piedzīvojis daudz traģisku brīžu un kļuvis par simbolu cīņai pret korupciju un varas uzurpāciju, tāpēc aktīvis nebūt nedomā nojaukt telšu pilsētiņu, kas tagad pievelk arī turistus. Institūta iela, kur februārī nogalināja desmitiem cilvēku, joprojām slīgs dziedos, garām gājēji palēnina soli un pieklusina balsi. Bojā gājušo piemiņai uzcelts neliels dievnams. Tagad šī ir debesu sotņas iela ar vairāk nekā 100 bojā gājušo fotogrāfijām un piemiņas plāksnēm. Neatkarības laukumā, kur pretvaldības demonstranti dedzināja riepas, zeme joprojām ir melna. Nemiera laikā nodedzināto arotbiedrību namu, kur demonstrantiem bija metpunkts un virtuve, sāk gatavot remontam. Izmeklēšanas iestādes joprojām skaidro, kas ēku aizdedzināja un kas bija snaiperi, kura šāva. Jaunievēlētais Kijevas mērs paziņojas, ka pilsētas galvenā iela Hraščacīks būtu jāatbrīvo satiksmei un teltis jāpārnes uz citu vietu. Par Kijevas jaunā mēra ieceri Maiden aktīvisti nav sajūsmā. Daudz te mitinās jau pusgadu, kopš decembra, kad sākās pret prezidenta Viktora Janukoviča valdību vērstie protesti. Telšu pilsētiņas iemītnieki saka, stāvēs līdz galam, līdz būs izpildītas visas viņu prasības. Prezidentu un Kijevas mēru esam ievēlējuši. Tagad gaidām, kad notiks lustrācija. Visur amatos vēl sēž iepriekšējās Janukoviča valdības sliktie ierēģi. Vēl arī nav atrasti un pie atbildības saukti traģisko notikumu vaininieki. Paskatīsimies, kā strādās jaunā valdība un kā izpildīs mūsu prasības. Jūs tak redzat, kas valstī notiek. Nedod Dievs, Maidans aizies un te būs kā Doņeckā. Parādīsies vēl separātisti. Lai viņi, jaunie politiķi, izpilda to, ko cilvēkiem solīja stāvot šeit uz Maidana skatuves. Tad cilvēki paši izklīdīs un neko nevajadzēs piespiedu kārtā jaukt nost. Pagaidām viņi tik daudz runā, bet vēl neko nav izdarījuši. Nav nekādu izmaiņu. Traģisko notikumu dienās uz Maidanu plūda pārtika, apģērbs un viss iztikšanai vajadzīgais. Arī opozīcijas oligārhi ar līdzekļiem nesklopojās. Tagad ziedojumu kastītes tukšas. Esam pāēduši un par garlaicību nesūdzamies. Katram ir ko darīt, saka maidanieši. Mums ir izveidojusies tāda kustība. Kopā ar miliciju vakaros un naktīs patrulējam. Skatāmies, lai miliči neņem kukuļus. Ja vajag vārā mēs citiem aktīvistiem. Pieskatām, lai te nometnē būtu kārtība. Pie kādas telts ierīkot simboliskas sakņu dārs. Daži smejoties prognozē, Maidans būs līdz rudenim. Ir jāpaliek, līdz ienāksies raža. Tomāti vēl tikai riešu pumpurus, bet loki un salāti jau ēdami. Aktīvisti sākuši veidot Maidana muzeju. Kā uzsver ik viens šeit satiktais, barikādēm jākļūst par vēsturisku liecību tam, kas notika, un jākalpo par brīdinājumu politiķiem, lai viņi atcerētos, pie kā var novest varas uzurpācija, korupcija un nerēķināšanās ar tautas viedokli. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.